Mīļie draugi, priecājos jūs visus šajā vakarā atkal redzēt. Kā jau parasti ievadā, sekojot regulas prasībām, brīdinājums, atgādinājums, ka mēs šos meditācijas vakarus filmējam, ierakstam, un ieraksts būs pieejams internetā, tā kā lūdzu ņemiet to vērā. Aizvadītajās reizēs mēs esam runājuši par tēmu izredzēto ceļš, un šovakar viņu savā ziņā noslēdzot, kaut gan šo tēmu, protams, varētu ļoti dažādi vēl attīstīt, izvērst un turpināt. Es gribētu apstāties pie jautājuma par Dieva tēlu vai Dieva līdzību cilvēkā. Jūs zināt šo slaveno Bībeles formulējumu, ka mēs esam radīti pēc Dieva tēla un līdzības, un ir vērts ik pa brīdim šīs it kā zināmās lietas sev atgādināt, kas tad tas ir, jo, ja es pareizi saprotu, tad stāsts par Dievu līdzību mūsos katrā īstenībā mūs aizved līdz pašiem interesantākajiem jautājumiem, kas saistās ar šo izredzētības ceļu. Būt izredzētam, aizsteidzoties visam priekšā, tas nozīmē realizēt to, kas radīšanas stāstā ir ietverts šajos slavenajos vārdos, ka Dievs radīja cilvēku pēc savu tēlu un līdzības. Bet es iesākšu ar vienu stāstu no ebreju tradīcijas, tas ir hasīdu tradīcijas stāsts, un tas vēstī par hasīdismu pamatlicēju Baal Šem Tovu. Un man uzreiz jāpaskaidro mazliet, ka šajos stāstos, tātad kā tādās atsevišķās dzirkstelēs, tiek bieži vien paskaidroti kādu ļoti svarīgu teoloģisku konceptu. Un šeit tas stāsts ir apmēram sekojošs, ka Baal Šem Tovam, tātad šim te rabīnam, par viņu saka, ka reiz viņš esot uzdevis jautājumu saviem mācekļiem. Un jautājums ir bijis tāds, ka ir rakstīts, es esmu Abrahāma dievs, Īzaka dievs un Jēkaba dievs. Kāpēc nav sacīts vai rakstīts vienkāršāk? Es esmu Abrahāma, Īzaka un Jēkaba dievs. Kāpēc Abrahāma dievs, Īzaka dievs, Jēkaba dievs? Un Baal Šem Tovs pats arī esot atbildējis uz šo savu jautājumu. Un sacīs, tas ir tāpēc, ka ik viens no viņiem Dievu pieredzēja citādi, atšķirīgi. Un es gribētu, ka mēs paturam prātā šo nelielo stāstiņu, kam jau kādos brīžos esam varbūt pievērsušies. Bet es gribētu šajā brīdī uzsvērt to galveno, kas, manuprāt, tā tad ir raksturīgs šiem vecās derības patriarhiem. Atceraties, par ko runājām. Tā ir uzdrošināšanās iet savu garīgo ceļu. Un tā formula, kam mēs likām lielu akcentu iepriekšējās reizēs, bija tā, ka šie cilvēki saka mans Dievs. Tāpat kā mēs, protams, to kādreiz daram, bet viņi to saka dziļi personiski. Dievs, kurš ir ne tikai tas, kas ir radījis visu pasauli un ir tāds abstrakts tēls, bet Dievs, kas ir radījis mani. Un mans galvenais dzīves uzdevums ir izprast to, kas ir radījis mani. Jo, ja es to sapratīšu, kas tas ir, tas spēks, tas avots, tas noslēpums, kas mani ir radījis, tad es arī sapratīšu, kas ir manas dzīves piepildījums, uzdevums, kā šo dzīvi nodzīvot kādā plūsmā. Jo arī es pats esmu faktiski kāda plūsma, es esmu daļa no kāda lielāka procesa. Un es gribētu pasvītot, ka tanī brīdī, kad mēs sakam, šie cilvēki uzdrošinājās meklēt šo savu Dievu, akcents uz šo personiskumu nav likts tāpēc, lai mēs kaut kā nošķirtu sevi no citiem cilvēkiem un iedomātos, ka mans Dievs ir citādāks nekā citiem un viņš runā tikai ar mani un tā tālāk tā projām. Bet es to pateikšu ļoti moderni. Un par to es šovakar galvenokārt īstenībā gribu runāt. Es gribu sacīt, ka stāsts ir par vienu lietu. Par to, ka katram cilvēkam ir ļoti svarīgi saprast, ka iemesls, kādēļ es esmu, ir tas, ka mans radītājs, nu piedodiet par šo nolietoto vārdu, mans radītājs mani mīl. Un tad, kad mēs runājam par Dievu mīlestību, mēs bieži domājam par to, kā par tādu diezgan abstraktu, nezinu, Dieva īpašību, nu, jā, nu tāds viņš ir, viņš mīl, tur visus cilvēkus un tā tālāk. Bet kā es nesen to, manuprāt, ļoti
trāpīgi izlasīju vienā katoļu lūkšanu grāmatā. Tur bija cita starpā tāda frāze vai tāds ierosinājums. Atceries vai atcerieties vienmēr, ka Dievs jūs mīl tā, it kā jūs būtu vienīgā persona pasaulē. Tātad mīlestības viena no tādām prasībām ir, zinām, ekskluzivitāte. Un, protams, mums sākumā to ir grūti savienot ar to, ka Dievs mīl visus cilvēkus. Bet lūdzu, atceraties no manis, ka kādreiz tas, ka Dievs mīl visus cilvēkus, priekš mums sāk nozīmēt, ka tā mīlestība nav pa īstam. Jo mīlestība pa īstam ir, ka viņš redz mani. Kā šajā lūkšanu grāmatiņā bija sacīts, tā it kā es būtu viens pats, tā it kā es būtu pats svarīgākais. Un mēs īstenībā katrs ilgojamies, lai mūsu dzīvē būtu kāds, kam mēs esam paši svarīgāki. Pa īstam kāds mūs mīlētu. Tad lūk, tad, kad mēs runājam par personisku Dievu pazīšanu, iepazīšanu, kas ir šis izredzētības ceļš, tas patiesībā ir stāsts tieši par to, ka man ir jāapzinās vai jāmēģina apzināties, ka Dieva mīlestība nav kaut kas abstrakts, ka Dieva mīlestība nav tikai vārds, tas attiecas tieši uz mani. Tā ir tā lieta. Tanī brīdī, kad es sajūtos, ka šajā pasaulē nav neviena mirkļa, kad es nebūtu kopā ar to, kas man ir radījis un veidojis, kurš ļoti personiski, tā it kā es būtu vienīgais pasaulē, grib, lai arī tieši es būtu. Kamēr es to neesmu piedzīvojis, ir viena dzīve, tad, kad es saprotu, ka nav neviena mirkļa, kad es nebūtu kopā ar viņu, sāks pilnīgi cita veida dzīve, cita veida eksistence. Par to ir runa. Tātad nevis pretstatīt sevi citiem, bet piedzīvot šo ļoti personisko Dievu klātbūtni. Un līdz ar to es gribētu teikt, ka arī tas, ko Bībele sauc par šo Dieva līdzību cilvēkā, atkal priekš mums bieži vien ir ļoti liela abstrakcija, un tad cilvēks strīdās, nu kas tas varētu būt, varbūt tas ir kaut kas pie mūsu uzbūves, tas ir kaut kādas mūsu vispār cilvēciskās spējas, bet varbūt tas tā nav. Varbūt arī tur mums ir jāuzdod šis jautājums ļoti personiski. Un jāsaprot, ka arī tas, kādā veidā es esmu līdzīgs Dievam, ir kaut kas dziļi personisks. Ka patiesībā runa ir kā reiz par šo lielā mums neizsmeļamā noslēpuma klātbūtni, atspulgu vai nodomu manī. Un šādā nozīmē mēs pēkšņi saprotam, ko Balšiem Tovs gribēja pateikt. Ka patiešām ir tā, ka katrs cilvēks ļoti atšķirīgā veidā Labi, varbūt ne pilnīgi diametrāli pretējā veidā kā citi. Un tomēr katrs ar savām niansēm saprot kaut ko, piedzīvo kaut ko Dievā, ko varbūt citi nepiedzīvo. Un vienlaikus arī ienes šajā pasaulē vai īstenot caur savu dzīvi kādu tādu aspektu, kas citiem īsti varbūt tādā vismaz veidā un līmenī nav pieejams. Tas ir tas veids, kā vismaz es mēģinu saprast, kā Dievs var mīlēt visus, un reizē katru mūsu atsevišķi. Tieši tajā ir ideja. Nevis mēs esam vienkārši tāds, zin kā, ir kādreiz tur, teiksim, uzņēmumā, tur ir trīs darbinieki vai 3000 darbinieki. Un tad vadītājs visus mīl, ja? Respektīvi visus tur pārauk, vai ne? Bet viņam plus mīnus ir nāk. Nē. Tanī brīdī, kad mēs sakam, Dievs mīl katru no mums, tas nozīmē tieši to. Mēs katrs esam vajadzīgi, jo katrs no mums ir dabūjis ne tikai visu, kas Dievs ir, bet arī dabūjis to savu īpašo dāvanu. Ja tā nebūtu, tad Dievs būtu Abrahāma, Izaka, Jēkaba un sazina vēl kādu citu Dievus vienkārši saraksts. Bet katrs no šiem patriarhiem bija savādāks. Katrs ieraudzīja kādu citu aspektu Dievā, katrs iemiesoja, parādīja šajā dzīvē kādu citu aspektu no tā, kas ir Dievs. Katrs atklāja kādu šķautni no šīs pilnības, kādu staru no tās kopējās gaismas. Un tas, starp citu, ir ļoti svarīgs teoloģisks secinājums, miļa draugi. Tas nozīmē, ka īstenībā Dievs nekādā ziņā nav mazāks par visu cilvēku personību summu, ja tā drīkst teikt, jo katrs no mums mēs kaut kādu aspektu viņā rādam. Un nekas neiziet ārpus viņa bagātības robežām.
Katrā ziņā es vēršu jūs uzmanību, ka arī tad, kad Bībele runā par Dieva līdzību cilvēkā, tad tā tiek aprakstīta pavisam noteikti kā kaut kas, kas mums ir dots pirms Ādams un Ieva ēda no laba un ļauna atzīšanas koka. Tātad pirms viņi spēja atšķirt labu no ļauna, pirms viņi tika pārbaudīti morālā nozīmē, vēl pirms tā viss. Un cilvēkiem kādreiz liekas, ka Dieva līdzība tas nozīmē, ka vienkārši mēs labi uzvedamies, ka mēs uzvedamies atbilstoši standartiem, ka tās ir kaut kādas morālas spējas, un ja mēs esam tur morāli nevainojami, tad mēs esam līdzīgi Dievam. Bet Bībeles stāstā to neparedz. Un arī pēc tam, kad tur tā morāla tiek pazaudēta, nu tādā ziņā, ka viņi izdara aplamas izvēles un izkļūst ārā vai tiek izmest laukā no Ēdenes dārza un ir gudri pēkšņi kļuvuši, bet reizē nevarīgi un nespēcīgi, vienalga Bībeles saka, viņi turpina nes Dievu līdzību. Un es tā ceru pieņemu, ka jūs neesat starp to absolūto kristiešu minoritāti, kas iedomājas, ka Dieva līdzība cilvēkā ir fiziska līdzība. Es tā ceru, ka to mēs ar tā nedomājam. Viņš izskatās. Bet arī ļoti interesanti būtu, vai ne? Tad kā tad viņš īstenībā izskatās? Bet nu tā, protams, parasti kristieši nedomāja. Tad kā mēs varam to saprast? Un man liekas, ka viena no atbildēm izriet no dziļākas izpratnes par to, kāpēc savukārt Jēzus nāca šajā pasaulē. Jo viens veids, kā tas sacīt ir, viņš nāca tieši atjaunot aizsakto, pazaudēto, sagrozīto Dieva līdzību cilvēkā. Un ja mēs jautājam, ko Jēzus gribēja panākt pie katra no mums, ziniet, kas ir kristiešu problēma mūsdienās, viņi visu Jēzus dzīvi reducē uz viņa nāvi. Nu tā it kā, atsakot, visi tie iepriekšējie dzīves gadi un viss, ko viņš mācīja un sacīja, nebūtu būtiski. Būtiski ir tikai tas, ka viņš ir nomirs. Nu, par mums, par mūsu grēkiem. Bet... Tā ir taisnība, ka Jēzus nāve ir absolūti izšķiroša nozīme kristiešu izpratnē par to, kas un kāds ir Dievs. Bet īstenībā tā būtu ļoti nepilnīga skatīšanās uz Jēzu, uz kristietību, ja mēs neredzētu to, ka tur apakšā ir arī visa viņa dzīve. Un ja mēs jautājam, ko viņš īstenībā mācīja saviem mācekļiem, tātad nevis kāpēc viņš mira, bet ko viņš nāca pateikt, ko viņš nāca mācīt, Tad, protams, viena no lielajām formulām ir atrodama tā pašā Jāņa evaņģēlijā, kas tiek bieži šeit citēts. Un šī formula ir tāda, ka viņš par saviem mācekļiem saka, pēc tā visi jūs pazīs, ka esat mani mācekļi, ja jūsu starpā vai jūsu vidū būs mīlestība. Redziet, Vēlreiz es kaut kā jocīgi sevī piefiksēju, arī gatavojoties šai lekcijai un arī pagājušajā reizē es piefiksēju šo sajūtu dīvaino, ka runāt par mīlestību mūsdienu pasaulē sāk likties mazliet sentimentāli un tā kā mazliet neīsti. Un starp citu, mana hipotēze ir, ka mēs dzīvojam laikmetā, kurā šī mīlestība laikā, kurā šī mīlestība strauji izzūd. Un rezultātā mums ir grūti par to runāt, vienlaikus tajā nepazaudējot kaut kādas savas sajūtas un savu ticamību. Bet jebkurā gadījumā Jēzus tātad saka, ka mūs varēs pazīt viņa mācekļus pēc tā, ka mēs spēsim iemiesot mīlestību. Un mīlestība pastāv, kā jūs saprotat, attiecībās un attieksmē. Un šādā nozīmē patiešām mēs varam teikt, ka Dievs nav ne kāda lieta, nekāda pat būtne kaut kādā fiziskā nozīmē, kā mēs esam runājuši, kā viena būtne starp citām būtnēm. Bet Dievs, ja Jēzum jautātu, kur var Dievu klātbūtni redzēt, kur var Dievu valstību redzēt, tad viņš sacīja, Dievu valstība ir jūsu vidū, jūsu starpā. Dievu var redzēt šajās mīlestības pilnajās attiecībās. Un kā vēlāk viens no viņa mācekļiem tātad rakstīja, Dievs ir mīlestība. Kā jau teicu, tas ir nolietots vārds, bet nav labāka punkta, kā kristieši saprot, kur mēs varam ar Dievu saskarties. Jā, no vienas puses, viss, kas ir viņa radīts. Bet no otras puses, viss dziļāk, viss jūtamāk, mēs viņu varam piedzīvot tur, kur ir šī neparastā pieredze, ko mēs saucam par mīlestību.
Un mēs pagājušajā reizē runājām. Mīlestība nozīmē labvēlību, ļaušanu otram būt, bet vienlaikus tā nozīmē arī prieku par to, ka otrs ir. Un ne tikai prieku, bet arī tādu vēlēšanos saskarties, būt kopā ar otru. Un visi šīs trīs lietas ir svarīgas. Tātad mīlēt nozīmē, ka tu ļauj kaut kam būt, ka tu esi priecīgs, ka tas ir, jo tu var ļaut, tūlīt runāsim, un nebūt priecīgs. Un vienlaikus, ka tu esi ne tikai priecīgs, ka vispār kaut kur kaut kas ir, bet tu gribi saskarties, tu gribi būt kontaktā. Un to mēs varam redzēt pie romantiskās mīlestības, bet ne tikai. Ir svarīgi saprast, ka šies trīs lietas, labvēlība, prieks un vēlēšanās miedarboties, ir tas, kas raksturo mīlestību arī citās attiecībās. Un kā jau es minēju, mēs dzīvojam laikā, kurā ar šo mīlestību mums ir grūtības, tāpēc, ka liela daļa no kristīgajām idejām ir izgājušas ārpus baznīcas robežām, arī tai skaitā mīlestība. Un tad nu, mēs tagad dzīvojam tādā jocīgā pasaulē, ka bieži vien kristieši ir tādi diezgan šaurprātīgi un kareivīgi pret lietām. Viņam līdzās ir cilvēki, kas sevi galīgi neasociēja ar kristīgo baznīcu vai varbūt vispār ar reliģiozitāti, bet savukārt ir vairāk spējīgi šo telpu dodošo attieksmi otram izrādīt. Jo mums lūk ir tie principi, bet mēs tā bieži vien aiz tiem principiem vairs neredzam dzīvus cilvēkus. Ir kādi citi, kas ir gatavi to darīt. Bet, lai kā tas arī nebūtu, īstenībā šis vārds mīlestība, par ko kristieši tiek apsmieti un vienmēr tiks apsmieti, ir kaut kas ļoti, ļoti būtisks, jo tas ir tas savādais spēks, kas vienīgais dod patiesu dzīvību un dzīvi. Tam, kas ar mums notiek. Un to nevar aizstāt ne ar kādiem principiem, ne ar kādiem likumiem, ne ar ko citu. Jo tas ir iekšējais stāvoklis. Tā ir tāda dziļa, visaptveroša attieksme pret otru cilvēku. Nevis tikai turēšanās pie kaut kādiem rāmjiem. Un tāpēc viens no tādiem piemēriem, kāpēc mīlestība ir ļoti svarīga. Tāpēc, ka, piemēram, jūs zināt, mūsdienās ir ļoti izplatīts tāds iedziens kā tolerance. Un tad ir kristieši, kas saka, ne, nevajag tolerēt Dievs, netolerē grēku un tā tālāk. Un tas ir ļoti tāds īpatnējs diskurss, kas nesaprot, par ko vispār ir runa. Bet nu labi. Bet ir cilvēki, kas saka, jā, mēs saprotam, ka tolerance ir laba lieta. Bet no kristīgā viedokļa tiešām tolerance ir viena problēma. Nevis, ka viņa nepareizi, bet viņa nepietiekama. Jo tolerance nozīmē, ka tu tolerē, tu paciet. Tu esi spējīgs paciest, ka otrs ir, ka otrs ir savādāks nekā tu. Nu, lai viņš tur ir, nu, okay, es viņam galvu neskrūvēšu nos, tāpēc, nu, es viņu tolerēju. Bet tas nenozīmē, ka manā sirdī patiesībā nemājo pavisam citas sajūtas. Un tāpēc kādreiz tiešām tā ir, ka tie cilvēki, kas visvairāk par tolerants runā, ir īstenībā ļoti netoleranti pret tiem cilvēkiem, kas domā savādāk nekā viņi. Jo tas, ka es saprotu, ka man vajag paciest un formāli paciešu, nenozīmē, ka es pēc būtības, ko mēs sacījām, esmu labvēlīgs pret citiem, priecīgs pret to, ka citi ir, un gribošs būt kopā ar citiem. Es tolerēšu. Visus varu tolerēt, kamēr viņi nenāk man virsū. Bet mīlestība, ko kristīgā pasaule ir ienesusi vai īpaši akcentējusi, ir šī spēja priecāties par otru esību. Arī tad, ja mūsu domāšanas un uzvedības schēmas ir atšķirīgas, mēs patiešām esam priecīgi. Jo mēs apzināmies, cik tā ir milzīga vērtība, ka ir cilvēks, ka ir viņa dzīve, viņa unikalitāte un viņa īpašība. Īpašums. Nu, tas, ka viņš ir īpašs, tā es. Vērtīguma apziņa. Tā ir vēlēšanās patiešām saskarties ar otru, izbaudot to, ka tas otrs cilvēks ir. Un šeit man vēlreiz jums varbūt jāiezīmē tā interesantā lieta. Jo redziet, no vienas puses arī kristīgiem mistiķi sacītu, ka cilvēka kā indivīda dzīve ir savā ziņā ārkārtīgi gaisīga. Mums ir jāsaprot, ka mēs esam tikai kaut kādi sīkas dzirkstelītes vienā milzīgā, milzīgā lielā procesā.
Un austrumu reliģijas to ļoti akcentē un ļoti uzsver, cik ilūzija, cik liela ilūzija mums ir pieķerties pie mūsu ego, pie mūsu izjūtas par sevi un tā tālāk un tā joprojām. Bet kristieši tam vienmēr arī spēja likt pretī otru pusi. Tātad tā ir patiesība, bet tā otra patiesība ir. Cik milzīga ilūzija ir iedomāties, ka manis nav. Saprotat ideju? Ir milzīga ilūzija iedomāties, ka es esmu un vienmēr būšu bijis un tā tālāk. Bet ir arī otra ilūzija. Ir ilūzija skatīties uz sevi un uz otru cilvēku un sacīt, tā ir tikai ilūzija. Respektīvi, tanī brīdī, kad mēs ieraugam otru cilvēku, mēs, protams, varam ar dažādiem paņēmieniem viņu iemācīties tolerēt. Nu, tādā ziņā, ka viņš ir pārējošs un es esmu pārējošs. Un vispār nekas nav tik ļoti būtisks, lai es tam pieķertos un lai es par to uztrauktos. Un mans augstākais ideāls ir kalna galā esošais viedais, kurš stāv visam pāri. Tāds nemīl. Viņš var sacīt, ka viņš mīl, bet viņš nemīl. Tāpēc, ka viņā nav šī patiesi dziļā vēlēšanās būt iekšā visos procesos. Ir daži tādi, kas tādi ir, bet lielākā daļa cilvēku šo ceļu, šo apziņas ceļu saprot mazliet citādi. Uzmanieties no tā. Mēģiniet to robežu ievilkt un saprast, ka tas, ka es apzinos, cik dzīve ir gaistoša, nenozīmē, ka man viņa nav jānovērtē, ka man nav jāredz, ka tajā ir kaut kas arī ārkārtīgi vērtīgs un īpašs. Un es to cilvēku patiesībā mīlu tik ļoti un tik ārkārtīgi augsti vērtēju katru mirkli. Tieši tāpēc, ka es saprotu, cik tas ir trausli. Ja viņš te būtu vienmēr, nu tad rītā. Tad es šodien varu turpināt strādāt mierīgi. Nekas, nekāda problēma nav. Bet es saprotu, ka tas nav tik vienkārši. Respektīvi, mīlestība ir daudz vairāk nekā paciest otru. Mīlestība nozīmē gribēt ar otru būt kopā. Un tad atļaujiet man atgriezties pie tās tēmas, ko es iesāku. Kādā veidā tad mēs pazīstam Dievu vai kādā veidā mēs viņam vispār varam tuvoties? Kā mēs varam tuvoties garīgajām būtnēm, kas ir mūsu vidū? Atceraties lekciju par iztēlu un par to, kā vispār garīgā pasaule ir jāuztver. Un šeit es gribētu vēlreiz atgādināt vēl vienu lietu, ko arī runājām starpību starp mūsu priekšstatiem par sevi, par mūsu paštēlu, par šo ego, ko es esmu iedomājies, kas es esmu, un kādam man ir jābūt, lai es būtu laimīgs, un Dieva, nu tā tad radītāja, nodomu attiecībā par mums katru. Ja? Tā ir tā starpība, draugi. Es dzīvoju kaut kādu savu diezgan ierobežotu priekšstatu par to, kas es esmu. Bet īstenībā, kas es esmu, to nosaku nevis es, bet tas, kas man ir radījis. Un saprast šo viņa nodomu, kāpēc es esmu, kas ir tas mans īpašais ceļš. Tas nozīmē pazīt šo savu īsto es, to, kas es īstenībā esmu. Un mans dzīves uzdevums, kā saka šis, izredzēto ceļu koncepts ir, mans dzīves uzdevums ir saprast, kas ir tā dzirkstele, kas ir manī. Kas ir tā īpašā lieta, kas ir tieši manī. Mans dzīves uzdevums ir atklāt šo savas manas esības nodomu. Un pēc es pēkšņi saprotu, ka nekas manā dzīvē nenotiek bez tā, Un īstenībā atklāt šo savu patieso dziļāko es, to nodomu, kāpēc es esmu radīts, kāpēc es esmu tieši tāds, nozīmē nevis kaut ko tādu grūtu, bet tas īstenībā nozīmē, ka beidzot lietas sāk notikt. Beidzot es daru to, kas man ir jādara. Beidzot es jūtu, ka es esmu tāds, kāds es gribu un varu būt. Un kas ir tas interesantais tātad tajā kristīgajā konceptā, ir, ka jau pie starta, jau pie paša pirmā starta, kad vispār pasauli top, ir nodoms, lai mēs katrs esam. Mēģināt to tā varbūt ar zinām racionalitāti, zinām prātu saprast. Jau pie starta ir skaidrs,
kas ir tas, kas var izveidoties. Un katram no mums ir šis mūsu mērķis, šis mūsu piepildījums. Tas ietver mūsu katra dažādību, bet vienlaikus mēs tieši tajā Dieva nodomā esam viens vesels. Mēs visi esam viņa bērni, dažādos veidos, dažādā laikā, dažādās vietās, bet mēs visi īstenojam to viņa nodomu bagātību. Nu, lūk, un ja mēs, piemēram, kristiešu terminoloģijā runājam par tādu lietu kā svētajiem, tur, nezinu, baznīca, senbaznīca īpaši par to daudz runāja, svētais ir tāds cilvēks, kurā šis Dieva nodoms ir acīm redzami kļuvis saskatāms. Cilvēks ir kļuvis tāds, kāds viņš var un spēj būt. Viņš ir Dieva nodoms tajā konkrētajā veidolā. Un tāpēc, tad, kad mēs skatāmies, piemēram, uz ikonu, kurā ir attēlots kāds svētais, tā ideja ir, ka mēs tādā veidā ieraugam to, ko mēs ar acīm nevaram redzēt. Mēs šajā vienā konkrētajā veidolā ieraugam to mūžīgo Dieva darbu, Dieva garu, Dievu pašu. Līdz ar to mēs katrs varam iepazīt un mums ir jāiepazīst. Dievs ne tikai kaut kā no ārpuses informāciju par viņu, kur mēs klausamies stāstos par Dievu, vai par Dieva darbiem citos, bet mēs viņu iepazīstam no iekšpuses. Apostols Pāvils vienā vietā ļoti interesanti saka, tas ir viens no svarīgākajiem jaunās darības teikumiem. Viņš saka, neviens nezin to, kas ir cilvēkā, kā vienīgi cilvēka gars. Tāpat neviens nezin to, kas ir Dievā, kā vienīgi Dieva gars. Un tāpēc, ja mēs gribam jautāt, kā notiek Dieva pazīšana, kā notiek savienošanās ar Dievu, tas jau nenozīmē, ka mēs kaut mirkli būtu bez viņa, bet savienošanās nozīmē, ka tu no iekšienes, no savas sirds, piedodiet, es šodien sentimentāls esmu, bet no savas sirds tu pazīsti viņa sirdi. Es sapratu, tā ideja apmēram tāda, ja mēs mazliet definējam, ka Dievs nav lieta, bet viņš ir attiecību attiecībās parādās, viņš ir mīlestība. Viņš ir tas, kas nevienā radībā nevar būt, bet kas var pastāvēt starp dažādiem radījumiem. Tad mēs saprotam, ka runa ir par to, ka tanī brīdī, tā ļoti vienkāršot izsakoties, tanī brīdī, kad es mīlu, es esmu uz viena viļņa ar to, kas ir Dievs. Un es viņu sāku pazīt. Tāpēc, ka es pazīstu mīlestību. Es sāku pazīt, kā tas ir. Un pie tam tas ir ļoti interesanti. Es sāku rīkoties saskaņā ar šo Dieva gudrību, kura stipri pārsniedz manas racionālā prāta iespējas. Jo mīlestība zina to, kas ir pareizi, bet nevis caur formulām, bet viņa to zina no iekšienes. Tu vienkārši nevari savādāk. Ja tu mīli kādu cilvēku, tad šī mīlestība tevi vada. Un šī mīlestība ir kaut kas ļoti konkrēts. Kamēr mēs varbūt tā īsti to neesam piedzīvojuši, mums liekas, šitas viss tā ļoti dīvaini. Bet es neesmu vienīgais, nebūtu nevienīgais, kas tieši tā to arī ir rakstījuši un sacījuši. Piemēram, tas pats svētais Augustīns paslēpšos aiz viņu. Viņam ir slavenais teiciens. Mīli un tad dari, ko gribi. Tas ir tas stāsts. Mīli un tad dari, ko gribi. Es mēģinu ar prātu izkalkulēt, kas ir pareizi. Kas ir pareizi? Kas notiks, ja es darīšu to? Kas notiks, ja es darīšu to? Es mēģinu izkalkulēt, es saprotu, es nevaru to izkalkulēt. Tad līdz ar to es nezinu, kā man īsti darīt. Man vienkārši jāturās pie baušļiem, tad es būšu mazliet drošībā. Nē, neturies tik daudz pie baušļiem. Turies pie mīlestības. Kāpēc? Tāpēc, ka šo pasauli ir radījusi mīlestība. Šajā pasaulē ir daudz ciešanu, daudz vietu, kur mīlestības pietrūkst, un to jau mēs arī jūtam kā problēmu. Tās ir tās vietas, kur mēs saucam, kur tu esi Dievs, kāpēc tevis nav. Jo tur, kur ir mīlestība, mums nav jautājumu. Mēs zinām, ka šī pasaule ir laba. Mums nevajag ne meditēt, ne kalnos kāpt, neko mums nevajag. Mēs zinām, ka mēs esam sasnieguši lietu. Tāpēc svarīgs ir šis sirds stāvoklis. Iemācīties to, ko nozīmē mīlestība.
Un vēlreiz atkārtošu. Mīlestība nav distancēšanās. Tāpēc tas vārds ir ļoti svarīgs. Nodistancēšos no visa. Viss ir pārējošs. Labi. Nu, nodistancējies. Nu, notic tam, ka viss ir ilūzija. Nu, lūdzu. Un tālāk. Nu, tālāk. Es vienkārši baudu to, ka nekā nav. Bet tā nav. Es vienkārši mazliet kariķēju pārpratumu, vienu no ļoti būtiskiem mūsdienu pārpratumiem, kur rietumu prāts ļoti vienkāršo austrumu gudrības un uztaisno tā karikatūru. Jo īstenībā viss ir daudz sarežģītāk, daudz niansētāk. Mīlestība. Bet mīlestība, un ja jūs šo sapratīsiet, jums būs beidzot skaidrs, kāpēc es tik gāru to visu te stāstu. Mīlestība ir norise, kas vienmēr ir konkrēta. Tā nepastāv ārpus mīlošā, respektīvi tā, kurš mīl, un mīlamā, tā, kurš šo mīlestību saņem. Un tāpēc arī kristiešiem Dievs ir trīsvienīgs. Ja? Mīlošais, mīlētais un pati mīlestība. Un šī ideja starp viņiem, kā Ričards Rožs to sauc. Viengabalēns process. Bet, ko es gribu sacīt? Tātad, jūs sapratat ideju? Mīlestība vienmēr ir dzīva. Distancēties tu vari visur vienādi. Vienalga, kas notiek, man nekas neskar. Ir vienāds stāvoklis. Ideāli. Ideāli. Taisna līnija. Nekas man neskar. Protams, ja tu esi ciešanās, tad nonāk līdz taisnai līnijai, kur nekas neskar, liekas ļoti labs sasniegums. Bet mīlestība nav visur vienāda. Viņa ir vienmēr konkrēta. Viņa ir vienmēr dzīva. Mīlēt nenozīmē vienmēr un visur rīkoties vienādi. Mīlēt pat nenozīmē vienmēr un visur ievērot kaut kādus principus. Mīlēt nozīmē nepārtraukti atrasties reakcijā un kustībā uz visu to, kas notiek. Katrā cilvēkā un katrā dzīves brīdī mīlestība nozīmē kaut ko mazliet citu. Ja mēs par viņu runājam kā par kaut kādu konkrētu darbību un ārēju fenomenu. Es izmantoju man konkrēti pieejamos resursus, manas konkrētās iespējas. Es mīlu šo cilvēku. Ja es varu fiziski ar viņu būt kopā, es būšu fiziski ar viņu kopā. Ja es nevaru būt ar viņu fiziski kopā, tas nenozīmē, ka es viņu nevaru mīlēt. Es varu mēģināt ar viņu kontaktēties, nezinu, savādāk, piezvanīt vai uzrakstīt īziņu. Ja es to nevaru, es daru vēl kaut ko citu. Ja es varu nopirkt dāvanu, un atceros, tad es nopērku dāvanu. Ja es nevaru nopirkt dāvanu, es atrodu citu veidu, kā to cilvēku iepriecināt. Nav viena standarta, ko nozīmē mīlēt, tāpēc, ka mīlestība katrā punktā, katrā brīdī, katrā mirklī izskatās savādāk. Un tagad jūs sapratāt visu. Ne? Jo tas nozīmē, ka ir dažādība, kas vienlaikus ir viens un tas pats. Tā vienotība, tā tuvība Dievam nenozīmē, ka viss ir alva zaldāti. Tuvība Dievam nozīmē, ka katrs savā veidā no tā punkta, kurā mēs esam, realizē šo vienu un to pašu kopējo ģenerālo Dieva radītāju ieceri. Mīlēt. Mīlēt citam citu. Līdz ar to mīlestība ir atslēga uz ļoti daudzu garīgo procesu izprašanu. Mēs sākam saprast, kā ir iespējama, kā jau teicu, šī vienotība mīlestībā, bet vienlaikus atšķirība izpausmēs. Kaut kas var būt absolūti līdzīgs, arī tad, ja tas ir pilnīgi atšķirīgs. Jo, vēlreiz un vēlreiz. Mīlēt nenozīmē vienu to pašu. Dažreiz mīlēt nozīmēs izdarīt otru cilvēku vietā. Dažreiz mīlēt otru cilvēku nozīmēs neizdarīt viņu vietā. Un par spīti viņu protestiem sacīt, tev ir nepieciešams saskarties ar to, ko tu dari. Tas ir vienīgais veids, kā var tevi izglābt. Mīlestība nav izdabāšana. Mīlestība nav kaut kāda viena pozīcija.
Tas ir tas, kas ir tolerants mīnus, tas ir tas, kas ir tās ārpus dzīvā Kristus pieredzes esošās lietas problēma. Tāpēc, ka, lai cik tu smalki aprakstītu to, kas ir mīlestība, viņa ir dzīva, vai arī viņa nav. Īsti līdz galam tas, par ko mēs runājam. Nu, lūk, un tāpēc Jēzus māc, ka Dievu mēs iepazīstam savstarpējās attiecībās. Tur mūsu vidū var mīlestības valstība parādīties. Jēzus mums māc par Dievu, kurš nav vienaldzīgs, kurš nav distancēts, bet kurš iesaistās, kurš izpaužās tajā, kas ar mums šobrīd notiek. Kuram tās atsevišķās epizodes, tā skaitā mana dzīve, tava dzīve, mūsu dzīve, ir svarīgas. Tās ir ilūzija, tādā nozīmē, ka visam apakšā ir putekļi. Bet mīlestības dēļ tā nav ilūzija, jo mīlestība pastāv tikai tur, kur ir šī konkrētība. Nu, lūk, un tāpēc, pavisam vienkārši izsakoties, pazīt Dievu nozīmē, piedzīvot mīlestību, saprast, kas tas ir, koncentrēties uz to, kamēr es to sāku satvert. Un vēlreiz, sākumā mēs, protams, mīlestību piedzīvojam caur konkrētiem cilvēkiem, vārdiem, pieredzēm. Vēlāk mēs iekšēji aizvien skaidrāk sākam atpazīt šo stāvokli starp visiem citiem. Kā tas ir? Ka tavs sirds ir atvērta, ka par spīti visam. Tu esi gatavs iesaistīties, tu esi gatavs dot otram brīvību, tu esi gatavs būt priecīgs, tu esi gatavs būt kopā. Un vēlreiz, nevienmēr mēs spējam pateikt, kas tas ir, bet mēs zinām, kad tas ir. Un es esmu pilnīgi pārliecināts par to. Ik viens cilvēks zina un sajūt, kad kāds viņu patiesi mīl. Un tā ir viena no lielākajām pieredzēm, kuras dēļ ir vērts būt puteklim, kuras dēļ ir vērts piedzīvot arī visu pārējo. Jo mēs zinām tāpēc, mēs to zinām tāpēc, ka mīlestības pieredze atbilst, kā jau teica, mūsu esības nodomam. Un cilvēks jūtas laimīgs tad, ja viņš var saņemt mīlestību un dot mīlestību. Tā vismaz Bībeles teksti mums to rāda. Un tas ir tas, ko es saucu par Dievu iepazīšanu, personisku Dievu iepazīšanu no iekšienes. Par cik es pats spēju sajust mīlestību, es sāku to saprast un sajust arī citos. Rodas ne ar ko nesajaucam vienotības pieredze ar citām mīlošām sirdīm. Tas ir interesanti. Tad, kad, piemēram, es jau pieminēju, kristieši tur īpašā veidā godina savus svētos. Kas tas ir? Kamēr tu skaties no malas, nu šausmas, vienkārši tādi morāls paraugi, nevainojami cilvēki. Ja jūs vēl palasat kaut kādu neveiksmīgus viņu dzīves aprakstus, kur tur viss ir tā rožaini un absolūti vienpusīgi skaisti, vai ne, nu tad tu saproti, nu patiesībā katra svētā dzīve, ko tu izlasi, kaut kādā ziņā mazliet nomācoši, jo viņi vienkārši prasa no tevis to, ko tu nedari. Bet ja tu saproti, tas ir viens cilvēks, kas ir mīlējis Dievu un mīlējis savu tuvāko, savā īpatnējā, īpašā veidā. Tu saproti, viņš ir manējais, viņš ir mūsējais. Es saprotu. Nevis ar prātu, bet ar sirdi es saprotu. Es sajūtu, kas tur notiek. Kaut arī cilvēks ir puteklis, viņa sirds pievienojas kaut kam tādam, kas ir patiešām dievišķis un mūžīgs. Šajā attieksmē pret pasauli. Un redzamajā pasaulē, protams, no vienas puses visa pasaule ir savā ziņā šāda mīlestības zīme tam, ka Dievs grib, lai mēs esam. Un tā jau ir laba sajūta, ka viņš grib, lai mēs esam. Bet, protams, kaut kādos mūsu dzīves brīžos mīlestība ir īpaši sajūtam. Un tad mēs sakam, Dievs ir tuvu. Dievs ir tuvu. Mēs jūtam viņu. Bet izrādās, ka šādus mirkļus var arī samērā mērtiecīgi meklēt un arī savā dzīvē pavairot. Kā rezultātā, kā jau teicu, mēs kļūstam apveltīti ar cita veidu gudrību, nevis ar prāta gudrību, bet ar sirds gudrību. Mēs zinām, kā ir jārīkojas pat tad,
ja mēs nezinām neko? Pat tad, ja mēs nevaram paredzēt, ar ko viss beigsies, mēs zinām, kas man ir jādara. Sirds rīkojas. Pat, ja prāts nevar izkalkulēt visu, sirds zina. Un šī ir mana hipotēze, ka pēc Bībele visos laikmetos ir bijusi tik ļoti iedarbīga un spējusi tik ļoti cilvēkus aizkart, pieskarties viņiem. Tāpēc, ka viņa nerunā par tādām īpašībām, kas piemistu tikai dažiem cilvēkiem par kaut kādu, nezinu, tur īpašu gudrību, par īpašām spējām, par vēl kaut ko. Bet Bībele attēlo Dievu kā tādu, kas mīl reizēm maigi, reizēm ļoti cieši, reizēm greizsirdīgi, reizēm saprotami, reizēm nesaprotami un neprātīgi. Dievs, kurš mīl, tā ir svarīgākā atslēga. Nevis tev viss ir jāreducē uz kaut ko zemāku par to, bet tev pat tās fiziskās lietas, ko tu šajā pasaulē piedzīvo, jāmēģina izjust kā instruments, priekš mīlestības, un tad tu dzīvos pilnīgi citā dzīves izjūtā. Un lūk, sirds līmenī, ievirzas līmenī, Dievu varēja pazīt Abrahāms, Dievu varam pazīt mēs. Abrahāms dzīvoja pavisam savādāk, viņš zināja kaut ko pavisam citu nekā mēs, viņš iespējams arī ticēja kaut kam citam, uzvedās krietni savādāk nekā mēs, un tā tālāk, bet viņš bija iepazinis to pašu pamatu, uz kā viss balstās. Un tā bija šī Dieva klātbūtne. Cilvēkā. Tikai vēlreiz lūdzu nepārprotiet, mīlestība nenozīmē sentimentu. Tas ir kaut kas ļoti dzīvs, tas ir ļoti, kaut kas ļoti spēcīgs, ļoti drosmīgs, ļoti, ļoti enerģisks. Mīlestība ir pieejama visos vecumos. Tieši tāpēc tev nav jābūt tev nav jābūt noteiktā vecumā, lai tu varētu būt kristietis. Kā es māku? Kā es spēju? Tā es mīlu. Tieši to tas nozīmē. Tur, kur tu esi, tāds, kāds tu esi, tu vienkārši mācies mīlēt. Bērnībā es daudz ko nezinu. Bet es mīlu. Varu mīlēt. Vecumā es pamazām atkal kaut ko nezinu un aizmirstu. Bet es varu mīlēt. Un jūs zināt, ir cilvēki, kas ir sirmi gados, un kuriem tiešām aizmirstās elementāras lietas, bet viņu sirds ir dzīva. Un tad tā ir ļoti liela žēlstība, gan viņiem pašiem, gan arī citiem cilvēkiem, kas ir līdzās. Mīlestība atdod sevi, viņa netaupa sevi, viņa nejautā, kas būs rīt, jo viņa zina, ka esības noslēpums ir piedalīties tajā, kas ir dzīve. Un ko nozīmē mīlēt, tas atklājas visvairāk tieši tad, kad mīlēt ir grūti, kad tas nav tā dabiski, kad man patīk un es daudz gūstu, nekas nav jādod pretī. Mīlestība pa īstam kļūst saprotam tad, kad kāds ir ar tevi kopā, tad, kad tev ir grūti. Tad, kad tas būt ar tevi kopā, nozīmē pašam piedzīvot kaut ko nepatīkam. Un tad jūs varat saprast, kāpēc kristietībā tik ļoti tiek akcentēts stāsts par Kristus ciešanām. Par to, ka Kristus ciešanas ir kaut kā īpašā veidā jāpiemin, par viņām īpašā veidā jādomā. Tas mērķis nav būt izmisušiem un kaut kā nodoties tam, ka viss ir slikti. Bet tas mērķis ir tieši tas. Lūdzu, saprotu, ka mums te kustība notiek telpā. Bet ir svarīgi mums saprast vienu lietu, ka Jēzus atdeva visu sevi šai izpratnē. Mēs esam viņam svarīgi. Un mēs esam neprātīgi. Mēs esam spējīgi viens otru saplosīt gabalos. Kāpēc? Tāpēc, ka mums pietrūkst mīlestības. Mums ir sajūta, ka visa pasaule nav līdz galam laba. Viņa ir ciešana pilna. Un mans galvenais uzdevums būtu kaut kā sev pasargāt. Un tad vieni vienkārši aiziet prom no dzīves.
un citi mēģina izplēst ar gabaliem no citiem laukā. Un Jēzus nāk un saka, te es esmu. Un viņu saplosīja gabalos. Viņu vārda burtiskā nozīmē saplosīja gabalos. Un tomēr viņš paliek tas, kas viņš ir. Absolūti konsekventi uzticams, konsekventi domājoši. Nu, lūk, tas nozīmē, ka šajā brīdī mēs saprotam, ka šajā vienā vārdā mīlestība mēs varam ietvert to, ko nozīmē, manuprāt, izredzētības ceļš. Tātad mūsu uzdevums ir nevis kļūt vienādiem, nevis tagad mēģināt mehāniski kaut ko tagad iedomāties, ka kāds ir mūsu vietā uztaisījis klišēju, kādiem mums ir jābūt. Bet tas uzdevums ir saprast, ka mēs katrs piedalāmies šajā lielajā Dieva nodomā. Būt par viņa līdzības nesējiem. Būt par viņa atspulgiem. Par viņa iemiesojumu. Kaut kādā pakāpē. Kā Pāvils saka, nedzīvoju vairs es, bet manī dzīvo Kristus. Un mums ir ļoti liela cerība, tāpēc, ka mīlestība saskaņā ar mūsu izpratni. Mīlestība ir lieta, ko cilvēks nerada, bet viņš atklāja mīlestību. Tas ir kaut kas, kas pastāv. Tas ir, kas ir vienmēr bijis mūžīgs. Tas ir objektīvs lielums. Kaut arī ļoti subjektīva pieredze. Tā ir tā, kas mūs vieno. Un pašā beigās noslēdzot, lūkšana no šādas izpratnes primāri nozīmē, ka es atrodu kaut kādu laiku, telpu, veidu, formu, kurā es varu būt pievērsts tam, kas mani mīl, tieši no šāda aspekta, ka viņš mani mīl, un līdz ar to pakāpeniski sākt sadzirdēt to, ko tad viņš man saka. Tas galvenais nav mērķis nav viņam kaut ko pateikt, kaut ko izskaidrot Dievam. Tas galvenais mērķis ir sadzirdēt, ko viņš īstenībā saka man. Kādam man ir jābūt, kas es varu būt, kas ir mans uzdevums šajā pasaulē. Un, jā, vienā vārdā sakot, mīļie draugi, kaut arī mēs šeit meditācijas vakaros, protams, ļoti, ļoti akcentējam to, ka mēs mācamies neiet līdz savām domām, mēs mācamies kaut kādā veidā, saprast, ka viss svarīgais ir klātesošs šeit un tagad. Lūdzu, noslēdzot šo visu sadaļu, atceraties, ka šiem vecās darības izredzētajiem, viņiem Dievs nebija kaut kas abstrakts. Viņu garīgums nebija distancēties no dzīves. Viņu garīgums bija saprast, ka tas, ko mēs 21. Gadsimta cilvēki sauktu šajā vārdā mīlestību, šī labvēlīgā, prieka pilnā iesaistīšanās, ka tas ir kaut kas, kas ir mūsu dzīves īstais saturs un jēga. Un viņi uzdrošinājās šādu dzīvi dzīvot. Un viņiem ir pilnīgi vienalga, ko citi par to domā. Viņi zina, ka tas ir tas, kas ir vērtīgi. Šī pieredze, šī mīlestības pieredze. Nenovērtējiet to pa zemu, un ja jūs to aspektu paturēsiet prātā, jums būs ļoti viegli saprast ļoti daudzas lietas, kas tai skaitā arī kristīgajā kontekstā mēdz notikt. Labi, šajā brīdī tad pielikšu punktu šom vakaram. Varbūt ir kādi jautājumi, komentāri, iebildumi, piebildes. Kamēr jūs vēl domājat par to, atgādinu, ka nākamajā pirmdienā abi divi arī mani kolēģi būs jau mūsu vidū, un mēs lēnā garā mēģināsim iziet cauri svarīgākajiem teoloģiskajiem principiem, un mēģināsim pamainīt mazliet to formātu, kāds mums ir šajos pirmdienas vakaros bijis, bet, jā, par to tad nākamā nedēļa tad jūs paši varēsiet to piedzīvot. Bet kāda varbūt jautājuma komentāra droši? Jā, droši. Pienešana? Vēlēs, es nezinu. Jā. Jā.
Paldies, jā, nu, tā tad īsā versija. Pirmkārt, sāksim par tām pērlēm un par tiem suņiem. Tas patiešām ir Kalnas prediķa teksts, kur Jēzus saka šos vārdus. Bet tas, ko cilvēki bieži vien palaiž garām, ir, ka attiecīgā nodaļa sāks ar vārdiem netiesājiet, lai jūs netaptu tiesāti. Pēc tam viņš saka, ko tu redzi sava brāļa acī skabargu, bet baļķi savā acī neredzi. Vispirms izvelc baļķi no savas acis un tad lūko izvilkt skabargu no sava brāļa uz acis. Tā tur īstenībā ir teikts. Un tad viņš saka, neberiet pērles cūkām priekšā un nedodiet svētumu suņiem, ka viņi atgriezdamies jūs, ka viņus nesamin to ar kājām, ka viņi atgriezdamies to jūs nesaplos. Un viss būtu ļoti labi, ja tas nebūtu konteksts par to, ka netiesājiet. Tad jau mēs varētu super saberzēt rociņas, reku agrī. No visa, ko Jēzus teica, mēs beidzot dabojām ārā, ka tomēr visiem nē. Visus, jā, bet ne visus. Bet nē, diemžēl slikta ziņa jums ir. Jo tas, ko Jēzus šeit domāja un runāja, tas attiecās uz to skabargu un to baļķi. Un ebreju literatūrā, ebreju kultūrā bija pilnīgi skaidrs, saprotams, ka svētums ir Tora, tātad Dieva likuma, un savukārt pērles ir vecajo likuma, vecajo komentāru. Tas ir standarts, viņi to lieto visā literatūrā, kas ir starpdarības literatūra. Tātad lielākais svētums ir šie Dieva likumi, un visdārgākās pērles ir komentāri par viņiem. Un tas, ko Jēzus saka, ir, ka ja tu iedod Dieva likumu, cilvēkam, nu es tagad ļoti vienkārši pateikšu, kurš ir ar nešķīstu sirdi. Cūka un suns bija nešķīsti, viņi abi divi nesvīsti, līdz ar to saskaņā ar vecās darības likumiem viņi nav derīgi. Un līdz ar to, ja tu iedod Dieva baušļus rokā cilvēka, kuram nav mīlestības, tad kaut arī šo baušļu mērķis ir mīlestība. Viņš ar tiem baušļiem vienkārši nogalinās visu. Viņš samīdīs to visu dubļos. Viņš izdarīs pilnīgi otrādi, nekā tas ir domāts. Un tāpēc tā viņa doma ir nevis, ka tu nedrīksti labas lietas teikt cilvēkiem, ja tu viņus mīli. Bet viņš saka, ja tu iever cūkai gredzenu šņukurā, viņi vēl ar vienu ir cūka. Vispirms ir jābūt tā iekšējai transformācijai, un tikai tad tu drīkst apkarināties ar tiem ārējiem svētuma un moralitātes atribūtiem. Jeb, tas ir tas pats, ko viņš kādā citā vietā sacīja, uzmanieties no viltus praviešiem, jo viņi nāk pie jums avju drēbēs, bet iekšā ir plēsīgi vilki. Un es jums varu pilnīgi viennozīmīgi pateikt, ko viņš ar to domā. Viņš ar to nedomā to, kad mēs nedrīkstam Bībeli interpretēt, ka mums jābūt kaut kādiem taisnvirziena domājušiem cilvēkiem, pretējā gadījumā mēs esam viltus pravieši. Nē. Avju drānis, maigums, mīlestība, patiesība. Es jau neko, es jau mīlu visus grēciniekus, es tikai grēku ienīstu. Es jau tikai par taisnību cīnos. Es jau pieņemtu tās sievietes, bet Bībele man to neļauj. Tas ir tas brīdis, kad tu esi maigs no ārpuses. Bez maz vai, nu, jērs. Un tu nepamani, ka tu to neļauj. Tu plosi cilvēkus. Plēsoņi ir tevi. Un plēsonība un mīlestība nav īsti savienojama. Tu nepriecājies par otru. Tu neesi gatavs būt kopā. Tu neesi gatavs dot brīvību. Tu neesi labvēlīgs. Tu atrodi tos Bībeles pantus, lai nokautot. Un tu aizmirsti tos Bībeles pantus, kas tev ļautu viņam atvērt vārtus. Un tā tas ir bijis kristīgajā baznīcā vienmēr. Proti, tā tas bija par verdzību, piemēram. Cilvēki teica, bet Bībelē vergi ir pieminēti.
Pāvils tur Filemonam, vēstulē Filemonam saka, lai vergs atgriežās pie sava saimnieka. Taču vergi. Kur jums ir problēma? Kāpēc jūs gribat? Nu kā, nu Dievs viens ir radījis brīvus, viens ir radījis vergus. Ko jūs gribat? Un citi teica, bet viņš saka, tur nav ne verga, ne brīvā, bet viss ir viens Kristu. Un bija jābūt karam, lai kaut kādos brīžos mēs saprastu, uz ko mēs noslēgsimies. Un tagad mums likās, nu pagaidi, nu kā vergi, nu tagad mēs domājam, kā vispār var tā būt. Bet tā bija. Un kristiešiem negāja viegli. Nu, citiem vēl vairāk negāja viegli. Tie bija kristieši, kas atcēla to lietu un sāka visā pasaulē cīnīties par to, ka nu, tā nevar. Tieši tāpat vēlāk tur, nezinu, melnie, baltie. Nu, taču, ja viņi ir melni, tad jūs pēc definīcijas Dievs viņus ir tādus radījis. Un... Skaidrs. Atgriežoties pie jūsu jautājuma. Ne, ar mīlestību jātiecās pret visiem cilvēkiem, bet lūdzu atcerieties vēlreiz. Mīlestība nav izdabāšana, mīlestība nav līdzrunāšana, mīlestība nav izliekšanās, mīlestība nav viskaut. Mīlestība nozīmē patiesu, dziļu, ieinteresētību un labvēlību. Ja tu varēsi tajā situācijā kaut ko izdarīt, bez agresijas, bez saplosīšanas, bez ārdīšanās un lamāšanās. Ja tu varēsi kaut ko vērst par labu, tu vērsīs par labu. Ja tu nevarēsi vērsties par labu, tad tu iesi prom, diemžēl, pat ja tev tas kaut ko maksā. Un Jēzus sacīja, neviens nevar būt mans māceklis, ja viņš nenes savu krustu. Un viņš nerunāja par sāpošiem zobiem, kā es vienmēr lekcijās saku. Sāp zobs, nē, tas man Dieva krusts, es pacietīšos. Un viņš runāja par to, ka tu redzi, ka kādam dara pāri, tu nostājies līdzās un sit arī tevi. Un tad saka, nē, ja es tur iesaistīšos, tad sitīs arī mani. Jēzus saka, jo, tu nevar būt, jo viņš nesaka. Tanī brīdī tu nevar būt. Tu nevar iet šo ceļu. Jo šajā pasaulē, kurā cilvēki ir, un Jēzus izpratnē ievainoti, primāri ievainoti, viņi to mīlestību paši nav piedzīvojuši. Rezultātā viņi noslēdzās, rezultātā viņi apvainojās, rezultātā viņi atriebjās, viņi mēģina viens otru mocīt. Kāpēc man vienam jācieš? Es tev arī likšu ciest. Kāpēc? Man ir bail, ka man tūlīt visi atņems visu kaut ko, jo mēs arī mēģinām atņemt. Un tad šajā pasaulē mīlēt pagaidām nozīmē visticamāk ņemt savu krustu un iet Jēzum līdzi. Tas nozīmē piedzīvot savu daļu grūtību, savu daļu ciešanu. Ar to visu es jums nevaru pateikt, ko konkrētajā situācijā nozīmē mīlēt. Vienreiz tas nozīmēs kaut ko vienu, otrreiz tas nozīmēs kaut ko citu. Atceraties, ka jums nav jādara tā, kā citi saka, jums nav vienkārši jādara tā, kā es saku vai vēl kaut kas. Jums ir jāsaprot, te es esmu, Dievs man šeit ir nolicis, kas ir tas, ko es šeit varu no viņa nodomu īstenot? Kas ir tas, kā šeit pasauli var kļūt mazliet labāka vieta, kur būt? Un jūs būsiet pārsteigti, ka īstenībā, kā reiz atbrīvojoties no klišajām, ko tas nozīmē mīlēt, jūs atklāsiet, ka nav nevienas situācijas un nav nevienas attiecības, kurās šis nevarētu būt par vadmotīvu tajā, kā man rīkoties. Jā, es tev saku, tas, ko tu dari, nav pareizi. Bet es tev to nesaku, lai tevi iznīcinātu, lai tevi pazemotu, lai tev pāridarītu, kā parasti mēs to daram. Es tev to saku, lai tev palīdzētu. Un, ja es to saku izlikdamies, ka es gribu tev palīdzēt, tad es esmu avju drānās, bet plēsīgs vilks. Bet, ja es to saku no sirds, tad es esmu Kristus māceklis. Tad es esmu tāds, kā viņš grib. Nu, vēl pēdējā iespēja kaut ko pajautāt. Es saprotu, ka visi noguruši, bet vienkārši mainās mums formāts, jā, droši. Jā. Kāpēc jūs gribat? Tam iemesls bija ļoti vienkāršs. Pirmkārt, jūs malači esat viens no tādiem punktiem mūsu draudzes dzīvē, kur cilvēki mēs te nākam kopā un klausamies un esam un domājam par garīgiem jautājumiem. Bet mēs ar kolēģiem esam daudz runājuši par to, ka īstenībā pasaulē šo... Nu, garš tāds, bet īsā versija ir, ka mēs esam daudz domājuši par to, ka
Pasaulē notiek lielas pārmaiņas tajā, kā mēs saprotam daudzas lietas, kā mēs savienojam ticības jautājumus ar pārējo, ko mēs zinām par šo pasauli. Un mēs kaut kā esam daudz visādas grāmatas lasījuši, visiem kam sakojuši līdzi, un rezultātā mēs nezinu, tur kādos sprediķos, dievkalpojumā, kādās atsevišķās reizēs, kad mēs kādu īsu uzrunu pasakam, mēs izdodam laukā kaut kādas idejas. Bieži vien kritizējot un apšaubot vai kaut kādu alternatīvu piedāvājot tam, ko mēs klasiski saprotam kā kristīgu skaidrojumu daudzām lietām. Un mums ir tāda sajūta, ka tas viss var radīt tādu bišķiņu tādu apjukumu mazliet. Nu tādā ziņā, ka tā nav, bet kā tad ir? Un tas, ko mēs gribētu izdarīt kopīgiem spēkiem, ir, ka mēs vienkārši izietu vēlreiz atkārtoši cauri visiem svarīgākiem tādiem lielajiem jautājumiem, ticības jautājumiem. Šoreiz nevis ārdot, nevis sakot, tas tā nav, tas tā arī nav, bet mēģinot atbildēt uz jautājumu, bet kas tad ir? Nu, kā mēs to saprotam? Jo mums ir sajūta, ka atsevišķā sprediķī var pateikt atsevišķu ideju, tu tev vēl jāpaspēj to Bībeles fragmentu kaut kā paskaidrot un vēl kaut kas, bet tikai tādā sistemātiskā darbā ir iespējams izklāstīt to lietu nu, daudz maz tā, ka tev vienā brīdī tie kauliņi saslēdzās kopā. Un mana subjektīvā pieredze, ticības pieredze bija tieši tāda. Es mācījos teoloģiju ļoti konkrēti, tur man bija konkrēti pasniedzēji, viņiem bija ļoti, protams, konkrēts viedoklis par daudzām lietām. Tur bija tāda diezgan skaidra, tā pasaules aina uzbūvēta. Un es biju ļoti, ļoti skeptisks pret jebkurām alternatīvām. Tāpēc, ka man likās, viņas neiet kopā ar citām lietām. Viņš man pasaka, piemēram, nu, nezinu, tur, ko varētu piemēru kaut kādu sacīt, nu, kas tur, nu, piemēram, tagad arī par pērlēm un cūkām. Nē, viss ir otrādi, īstenībā. Viss ir otrādi. Un tad brīdī tu domā, paga, bet tu taču vēl ir tāds fragments un šāds fragments, un tu taču vēl Pāvils ir kaut ko teicis un Jēkabs ir teicis un tā tālāk. Un tas nozīmē to, ka man neiet kopā. Un man personiski tā bija. Man bija jā, vienkārši, nu zin kā, tu lasot visu kaut ko, tev sastājās riņķi apkārt visādas lietas, kas neiet kopā. Un tad vienā brīdī tu saprot, viņas iet gan kopā. Viņas vienkārši ir pietiekami daudz sakrājušās, lai tu pieši saprastu, ka viņas veido vienu perfektu audumu, kurā tu visu, patiešām nosacītu lielā mērā visu, vari salikt atkal vienotā ainā, bet šai vienotai ainai ir kaut kādas nianses attiecībā pret to, kas bija sākumā. Viņa nav cita, un pēkšņi tu lasi senos tekstus un tu saproti, tas ir precīzi tas, ko tie teksti saka. Tikai tagad tu pats viņu saproti savādāk. Un mēs gribētu kaut ko no tās pieredzes te radīt, un tāpēc mēs gribam būt visi trīs, savā starpā diskutējot jautājumus, dažādi komentējot, lai jūs dzirdat dažādus skatu punktus. Un arī jums dodot iespēju diezgan daudz. Jums jārēķinās, ka tas pasākums varētu būt uz pusotru stundu apmēram. Nu tā. Jā, nu tā. Jā. Plus vēl meditācija. Tiem, kas grib. Labi. Vēl kaut kas? Jā. Jā. Tā dzīve tādēļ sagrūtās.
tā ir elga. Viņš tāpat par visu cīnās, viņa tāpat sāka, viņš tāpat visu mēģina panākt cīņā, cīņā par savu slavēšanu. Tas ir paudzis tas pats, vai jūs ir mainījies, tāpēc es tā iespīdzu, jo tajā visu pārmēļu diskusijā tas par nobeidzību, a kuras ir tad vēzels vispār pārmēļu, kur viņas vispār paliek, vai vispār vēzels. Es saprotu. Jums būs brīnišķīga iespēja viņam uzdot jautājumus. Kas ir, es viņa vietā nē. Kas attiecās uz bani, tā tad pirmkārt, es domāju, ka attiecībā uz to lielo schēmu es pilnībā piekrītu. Vēl ar vienu, domāju līdzīgi. Es tagad baidos, jo es nezinu precīzi, varbūt kaut kādos punktos kaut kas ir mainījies, bet tiešām es domāju, tā ir viena no ļoti labām, tas ir viens no ļoti labiem veidiem, kā saprast to atalgošanas vai soda elementu, kas it kā Bībelē ir aprakstīts daudzās vietās ļoti tēlēni, ļoti burtiski, nu teiksim, mēs varētu stādīt tas priekšā, ka tiešām cilvēka liktenis mūžībā ir viņš pats. Un kas stāsts ir tieši par to, ka tad, kad tu nodzīvo savu dzīvi, tad faktiski no viņas paliek pāri kaut kāds tāds tā kopējā ievirze, teiksim tā. Un attiecīgi vai nu tad tu esi tajā īstajā ievirzē vai neesi. Protams, es zinu, ka jā, mani kolēģi varbūt viņi būtu mazliet striktāki tajā, ka viņi uzreiz sacītu, stāsts ir tikai un vienīgi par šo pasauli. Stāsts ir par šo realitāti, kurā mēs esam. Ja? Tādā ziņā varbūt nu, jums būs iespēja viņiem pajautāt, ko viņš ar to šokējošo frāzi gribēja pateikt. Bet kas attiecās uz mūsu kaut kādu tādu izpratni par to, es tiešām domāju, ka Bībele saka vienu interesantu lietu. Viņa runā par augšām celšanos. Un tas man ir tāds veids, kā es ar kolēģiem savukārt ļoti labi saskaņu dabūju. Jo ja viņi saka, visi šeit, es saku, ok, tieši tā. Bet runa ir par augšām celšanos. Runa ir par to, ka jā, mēs nomirstam, ir kaut kāds stāvoklis, ko es vispār neņemos aprakstīt, kas ir stāvoklis starp nomiršanu un augšām celšanos. Un tad mēs ceļamies augšām. Un tas ir saistīts ar šo realitāti. Bet šajā realitātā mēs atgriežamies nevis, lai vienkārši vēlreiz dzīvotu, bet mēs atgriežamies ar visu to, kas mēs esam bijuši. Un no šāda viedokļa es domāju, ka es vēl ar vienu viennozīmīgi ticu, ka cilvēks dabū just savas dzīves augļus. Tā tas ir. Un tas tādā ziņā padara to visu ļoti nopietni. Labi, pameditēsim mazliet.